Re! Viss ēters ir te! Aizputējas starptautiskā arhitektūras studenta plenērā tiks izzināta senā koka arhitektūra un kopā ar ekspertiem meklēt risinājumu tās saglabāšanā. Šādā pusē sadarbības starp pašvaldību un augstskolām ir ieguldījums mazpilsētas attīstības plānošanā un finansējuma piesaistē. Pirmie uzskatāmie darbi sekos šovasar un plašāk aizputas televīzija. Pirms ķerties pie darba aizputas vecpilsētas koka arhitektūras izzināšanā un savu vīziju radīšanā, plenēra dalībniekiem ir iespēja iepazīties ar Ziemeļvalstu lielākā arhitektūras biroja un Lietuvas kolēģu veikumu dažādu seno koka būju saglabāšanā, kā arī mūsdienīgas vides radīšanā. Arī aizputas vecpilsētas koka būva ir unikāla vērtība, ar kuru būtu jālepojas, atzīst arhitekts Jānis Drippe. Diemžēl ilgstoši tai nav pievērsta pienācīga uzmanība, un tā ir atstāta novārtā. Kopā mēģināsim darīt, sākot ar lielām lietām, piedāvāt risinājumus, kur ir zuduši sēks, kā tie apjomi varētu būt, un tad kopā lietuviešu kolēģiem domāt par krāsu schēmām, par detaļām, par uzrakstiem, par žogiem, par ielu iesegumu, par ietvēm. Pašvaldībā šobrīd tiek veidota darba grupa vēsturiskā centra saglabāšanā. Līdz ar to studentu redzējums ir ļoti svarīgs, atzīst aizputnieki. Viens no plenēra uzdevumiem būs arī kopīgu vadlīniju izstrāde. Tās turpmāk kalpotu kā rokas grāmata katram senās koka mājas īpašniekam. Ir vajadzīgs arī kaut kāds normatīvais materiāls, kaut kāda noteikuma, ko darīt, jo ir ļoti daudz cilvēku, varbūt pat gribētu, bet viņiem nav šīs izpratnes, viņi nezina un viņi ļoti daudz sagrāko tīrais savas nezināšanas. Pretējā gadījumā to visu var ļoti viegli sabojāt. Pirmais var vienkārši aizlaist nebūtībā vai sabrūk, otrs var restaurēt, atjaunot ar materiāliem, metodēm, bez izpratnes tādiem, kas nav atbilstoši šādu laikmetu būvēm un ēkām. Studentiem šādos plenēros svarīgs ir izziņas process, kas veido viņu līdzatbildību par kultūru vēsturisko mantojumu, skaidro mācību spēki. Savukārt viņu radītās vizualizācijas nebūtu netiekot aizmirstas. Daļa no idejām nodarot attīstības plānošanā, kas varētu tikt īstenotas apjomīgu projektu ietvaros. Jau šovasar pirmās iestrādes tikšot veiktas Livonijas ordeņa pilī, kam savus darbus studenti veltīja pirmajā plenērā. Tam ļoti labas idejas no jauniešiem, no studentiem ieguvuši, bet, lai mēs šīs idejas varētu realizēt, pa priekšu, protams, ir jāveic šī konservācija. 2 mēneši apakaļ uzrakstījām projektu, kultūra mantojuma pārvaldē esam saņēmuši finansējumu par būvprojektu izstrādi un autoru uzraudzību. Latvijas un Lietuvas augstskolu arhitektūras studentu plenērs aizputē norisinās 3. gadu, un to atbalsta gan pašvaldība, gan arī Ziemeļvalstu padome. Selga Dreimane, Edvīns Svēls, aizputes televīzija.